Sīva maina tā TV spēle, kur sievas apmainās ģimenēm, padzīvojās drusku, mainās atpakaļ. Kādi jēgs tā mainīties? Nu kā? Pamēģināt kaut ko jaunu. Un viņš tiešām pamēģina? Nē! Izdevīga maiņa zelta zivtiņas tīklā. Sakrāj 5 dažādi karšu komplekts un saņem 23 labs savām sarunām. Zelta zivtiņa. Būs par ko parunāt.